Asaras mūzikas un mākslas festivāla artisimo laikā Hermaņa Brauna fonds Mākslas muzejā Rīgas bieži rīko koncertu un lekciju ciklu. Tas papildina izstāde Leons Baksts un viņa laika varoņi, kas atspoguļo Krievijas 20. Gadsimta sākuma spilgtākā skatuves scenogrāfiju un kostīmu mākslinieka Dairadi. Šovakar kā īpašā viešņa šajā ciklā uzaicināta Krievijas Trečiko valsts galerijas direktore Zelfīra Tregulova, kas dzimusi Rīgā. Un cik ilgi jūs šeit nodzīvojat? 16 gadi. Pēc skolas. Pēc skolas aizbraucu uz Maskavas stāties mākslas vēstures nodaļā Maskavas valsts universitātē, kur toreiz bija brīnišķīgs līmenis, un tā arī paliku Maskavā. Aprecējos, sāku strādāt. Vecāki skolas laikā mani bieži veda uz Maskavu un Ļeņingradu, vadāja pa muzejiem. Viņi ir no kinosfēras, strādāja Rīgas kinostudijām, tēvs operators, māte, skaņu režisori. Kas jūsuprāt ir pats galvenais, kas cilvēkā pamodina mākslas pasaules uztveri? Jādara viss, lai no bērnības bērni nodarbotos ar mākslu, dziedātu, zīmētu, celtu, lai iet uz muzejiem. Tas ir spēcīgs līdzeklis radošas personības veidošanā. Un tas ir pats galvenais, kas nepieciešams mūsdienās, neatkarīgi no tā, vai esat Latvijā vai Krievijā vai citviet. Tā ir brīvu, radošu cilvēku izglītošana. Nodarbošanās ar mākslu ļoti palīdz. To redzam pēc Trečikova galerijas piemēra, kur šodien nāk milzumu daudz cilvēku, šobrīd veidojot garas rindas uz Aiva Zauska darbu izstādi. Cenšamies darīt tā, lai cilvēki atnākot uz muzeju gūtu attēlpu no ikdienas, lai varētu pārslēgties, jo dzīve šodien nav viegla, lai kur mēs dzīvotu. Saskara ar mākslu palīdz saglabāt sabiedrības psiholoģisko stabilitāti. Krievijas Trečiko valsts galerijas direktors Zelfīras Tregulovas lekcijas tēma, mecenāti un producenti vakar, šodien un rīt metīs laipu uz Trečiko galerijas izveidas vēsturi un kopsakarībā mūsdienās. Pusotru gadu vadot Trečikovu galeriju saprot, ka Krievijā pirms 150 gadiem radās patiesi unikāla situācija, ka tirgoņi, kuru vectēvi bija zemnieki, apzinājās brīvības un brīvas iniciatīvas nozīmi, sāka darīt to, kas patiesībā bija jādara Krievijas valstī un caram. Pāvels Trečikovs jau no kolekcijas veidošanas pirmā brīža uzstādīja sev neticamu uzdevumu – radīt visiem pieejamu Nacionālu Krievu mākslas muzeju, kāda līdz tam valstī nebija. Visa Trečikova galerijas vēsture ir privātās iniciatīvas vēsture, kas virzīta uz visas valsts svarīgāko uzdevumu – cilvēku apgaismību, viņu gaumas līmeņu paaugstināšanu. Trečikovs sev uzstādīja lielus sociāli nozīmīgus mērķus padarīt mākslu pieejamu tautai un ar tās palīdzību izglītot sabiedrību. Viens no mūsu uzdevumiem mūsdienās ir atbalstīt tos, kas kolekcionē laikmetīgo mākslu šobrīd un nevis investīciju nozīmē, jo tāda doma nekad Trečikovam nebūtu ienākus galvā, bet kuri kolekcionē mākslu, jo saprot, ka laikmetīgā māksla ir jāapkopo. Tāpēc veicam ēkas, kurā dzimis Trečikovs rekonstrukciju, kur būs memoriālais muzejs vienlaiks pārvēršot to par mākslas kolekcionāru klubu. Ar Zelfīru Tregulo tikās Aneta Lesīte un Dzintars Spriņas no Latvijas televīzijas.